dienu laikā, vienu lāpu ceļoja uz jūraskrastu, no svētās upuru altāra, aizsākās lāpas priegas, apkārt Latviju. Es novēlu jums šo nedēļas garumā aizdegto lāpas siltumu saglabāt savās sirdīs, gan mīlestībā pret Latviju, gan arī savā attieksmē pret saviem sev tumiem cilvēkiem, pret sev tuviem līdzpilsoņiem, un lai mums vienmēr saglabāto šī kopības sajūta, šie solidaritāti, ko mēs piedzīvojām šīs nedēļas garumā.